Ar viltus ziņu detektoru studijā Inese Vaikule. Sociālajos medijos īsā laikā populārs kļuvis video, kurā redzami ar kvadrātu kodu sistēmu aprīkot iepirkumu rati kādā Izraels lielveikalā un video dots mājiens, ka iepirkties var tikai vakcinētie un drīz tas būšot arī citur. Ar sākotnēji TikTok ievietoto un vēlāk Facebook pārpublicēto video, divdienu laikā bija dalījušies vairāk nekā 5000 cilvēku gan Latvijā, gan pasaulē, un Baltijas pētnieciskā žurnālistikas centrs Rebaltika lūdzu palīdzību kolēģiem no Izraels faktu pārbaudes projekta un lielveikalu ķēdes preses pārstāvis paskaidroja, ka aplikācija ir domāta tikai ratiņu atslēgšanai. Visi pārējie uz to attiecinātie apgalvojumi ir nepatiesi. Izraela nav un nav bijis ierobežojumi iepirkties nevakcinētiem cilvēkiem no šā gada marta līdz 1. Jūnijam. Sabiedriskās vietās bija spēkā zaļo pasu sistēma. Tā apliecināja, ka cilvēks pret COVID-19 ir vakcinējies vai to pārslimojis. Zaļās pases bija jāuzrāda teātros, kīno, lielos sabiedriskos pasākumos, restorānos, telpās un līdzīgās vietās, taču ne veikalos. Ar 1. Jūniju šī sistēma tika atcelta, bet tagad Izraels valdība atkal apsver iespēju atjaunot zaļo pasu sistēmu atvieglotā veidā, jo tas saistīts ar vīrusa delta paveida izplatību. Inficēto skaits atkal sāk pieaugt jaunu cilvēku vidū, lai gan COVID-19 nāvi skaits joprojām saglabājas zemes un piebildīšu, ka jūnija beigās Izraela arī atjaunojas prasību lietot sejas maskas un Izraelā pilnībā vakcinēti ir vairāk nekā 55% iedzīvotāji. Administratīvā rajona tiesa šodien noraidīja CIA Memory Water prasību atcelt patērētāju tiesību aizsardzības centra lēmumu par tā sodīšanu saistībā ar negodīgu komercpraksi un atlīdzināt pēc uzņēmuma domām tam nodarīto mantisko kaitējumu 250 000 € apmērā. Centrs pērn decembrī lēma aizliegt Memory Water negodīgas komercprakses īstenošanu, kas izpaudās kā maldinošas informācijas sniegšana par produktu bio ūdens īpašībām. Centrs norādīja, ka uzņēmums izmanto normatīviem aktiem neatbilstošu veselīgumu norāžu sniegšanu un par minētajiem pārkāpumiem piemēroja arī naudas sodu 15 000 € apmērā un Memory Water šo lēmumu apstrīdēja. Tiesa savā lēmumā norāda, ka centrs ir pamatoti konstatējis īstenotajā komercdarbībā negodīgu praksi un attiecībā uz piedāvāto bio ūdeni ar kvalitātes zīmi bio, tiesa ieskatā ūdens marķējumā nedrīkst tikt iekļauts vārds bio, un tiesa atzīst, ka lietā nav iesniegt arī pārbaudām un ticam pieraudīgi attiecībā uz ūdens strukturēšanu, savukārt atsaukšanās uz nepārbaudāmiem zinātniskiem pētījumiem nav pietiekami, lai atzītu, ka patērētājs netiek maldināts par konkrētā ūdens īpašībām. Tiesa arī atzinusi uzlikto naudas sodu par pamatotu un arī jebkurā gadījumā uzskata, ka Memory Water šādi turpināt nedrīkst. Internet vidēja strauja popularitāte pēdējā laikā bija iemantojis interneta mīms, kurā redzams bijušais Amerikas Savienoto Valstu prezidents Donalds Trumps rokās turot lapas, uz kurām rakstīts citēju Delta variants ir viltus ziņa. Internetā ar to dalījušies tūkstošiem cilvēku, piebalsojot mīmā redzamajiem apgalvojumam. Pasaules veselības organizācijas dati liecina, ka vīrusa Delta, jeb par Indijas variantu dēvētais paveids, pastāv un reģistrēts jau vairāk nekā 100 valstīs. Pētījumi liecina, ka vīrusa variants ir ar lielākām transmisijas spējām un Eiropas slimību profilakses un kontrolas centrs pieļauj, ka septembrī tieši Delta variants Eiropas Savienībā veidos 90% no visiem Covid gadījumiem. Šundēļ veselības ministrs Daniels Pavļuc informēja, ka jau pat laban Indijas jeb Delta paveids Latvijā kļūst par dominējošo, apsteidzot Britu jeb Alfa paveidu. Igaunija arī atzīst, ka vērojam inficēto skaitu pieauguma tendence un tas saistīts ar Delta variantu un šodien Spānijā daudzos reģionos atjaunotas komandantu stundas un citi COVID-19 dēļ noteiktie ierobežojumi, lai mazinātu tieši Delta paveidu gadījumu skaitu pieaugumu. Un bijušais prezidents Trumps šodien pievērsa uzmanību arī citā tiesas prāvā. New Yorks tieši šodien skatīja lietu, kas tika rosināta pēc vecāku sūdzības par vēl kādu interneta mīmu, kuru sociālajā vietnē Twitter bija publicējusi populāru sociālo mediju personību Carpe Donctum, jeb īstajā vārdā Logans Cooks, bet vēlāk to retvītoja arī pats Trumps. Tajā redzam divi atšķirīgi sādas krāsas mazuļi, kas skrien viens otram pretī, Cooks šim video bija
pievienojas lielu uzrakstu karstā ziņa pārbijies mazulis bēg no rasistiska bērna. Un video turpinājumā bija norādīts citēju Amerika nav problēma, problēma ir viltus ziņas, tikai tu vari novērst to izplatību. Un pēc šī paziņojuma video turpinājumā redzams, kā bērni priecīgi apskaujas. Tiesa atzinusi, ka video ir bijis ziņas vērts un tajā bija skaidri nolasāms ironiskais saturs un lai sargātu vārdu brīvību, šādas publikācijas ir pieļaujams. Tas bija viltus ziņu detektors. Ar šondēļ aktuālo studijā bija Inese Vaikule. Melotājiem īsa atmiņa, bet liela neatlaidība. Izpratni par lokālām un globālām viltus ziņām rodi viltus ziņu detektorā. Piektdienās 15:30. Projektu Viltus ziņu detektors finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome no sabiedriskā pasūtījuma līdzekļiem.